20. aprīļa laikraksts sākam atkal ar jauku ziņu. Tā tradīcija labo jauko iedvesmojošo ziņu veikt pirmajā lapas pusē, paziņot par šīm te labajām lietām, turpinās. Izrādās mākslinieki, neskatoties uz to, ka klātienes mākslas baudīšanas iespējas joprojām mums vēl nav dotas, tomēr tuku mākslinieku grupa, cerot uz to, ka maijā varbūt izstāžu zāles tiks atvērtas, ka šī te pandēmija mazliet saslimstības līmenis mazināsies, ir savu pavasara izstādi riekārtojas galerijā durvis. Kaut ko jau caur logu arī varam redzēt. Droši vien, ka stāstīsim arī par šo izstādi laikraksta lapas pusē piektdien, bet, protams, ar ļoti lielu ilgošanos un cerībām gaidīsim, kad izstāde vērs savus durvis pilnībā un mēs varēsim arī gūt šos pavasarīgi jaukos radošos iespaidus, ar kuriem dalās mūsu tukuma mākslinieku grupas ļaudis. Otrā un trešā lapas puse, protams, daudz svarīgu, mums visiem svarīgu domājams ziņu un paziņojumu, un redzam, tā ir ne tikai melnā hronika, uzzinām, kā tiesa atsāk skatīt vēja parku lietu, un jāsaka tādu, šī tiesa ir nākusi ar tādu kā pārsteigumu, jo administratīvā rajona tiesa ir sākusi tiec šo te lietu skatīt no sākuma. Kādēļ tā, kādēļ tas ir vispār iespējams un kādēļ to tiesa ir darījuši, papildus skaidrojumu nav, bet jāsaka, ka tas, ko esam noskaidrojuši mēs žurnālisti, likums šādu iespēju paredz, ja acīm redzot ir atklājušies kādi jauni apstākļi, vai arī nu, tiesai nav kāda apstākļa bijuši iepriekšējā procesā īsti skaidri. Svarīga ziņa ir arī par to, ka tukums vēlas mainīt savu plānošanas reģionu, kas ticams, mums visiem arī dos kādus papildus labumus, jo kā noskaidrojas un kā skaidro arī politiķi šeit slējā, ka līdz šim darbojoties pie Rīgas reģionā attīstības šeit reģionā īpaša uzmanība tukumam nav veltīta, jo tur ir daudz citas pašvaldības, kas, protams, cīnās gan par finansēm, gan par dažādu projektu realizēšanu, bet šobrīd mēs vēlamies būt Kurzemē. Politiķi arī šo iespēju ir saskatījuši, un jācer, ka tam mums visiem nesīs ko labu un interesantu. Svarīgas ziņas ir arī par šo te Eiropas zaļo kursu. Nu, jāsaka tā, ka laikam sardzē kā pret nelietību, tāpat pret jebkuriem mēģinājumiem postīt zaļo dabu. Droši vien, ka jāiestājas katru dienu, un šoreiz savu protestu ir izteikušas visas vidas organizācijas, kas veido vidas konsultatīvo padomu, tās ir 20 organizācijas. Un šobrīd ir, šis protests ir pret Saeimas deputātu lēmumu, kuri Tautsaimniecības komisijā visi kā viens ir vēlējušies paplašināt tiesības medniekiem šaut piepilsētas zonā, arī neprasot īpašnieku atļauju. Viņi vēlas vajāt dzīvniekus arī parkos, piepilsētas mežos, un vēlas arī izmantot Eiropā aizliegtos medību rīkus. Neskatoties uz to, ka pret šo politiķu vēlmi grozīt medību likumu iestājas gan policija, gan dabas aizsardzības institūcijas, gan arī šīs te dabas sargātāju biedrības, deputāti vienbalsīgi nobalsoja par to, lai šo likumprojektu virzīt tālāk uz Saeimu. Sekosim līdzi, skatīsimies, arī jums ir iespēja šeit piedalīties un izteikt savu viedokli noteikti, jo, kā pareizi atceramies, tad arī šeit te par vai pret akcijā ir iespējams nodot savu balsi portālā Mana balss. Tukuma novada ziņās jāuzzinām par to, ko sprieda deputāti Tukuma novada domē. Šoreiz tika spriests vienā no komitejas sēdēm par to, kādiem lieliem projektiem domē dot savu līdzfinansējumu, jo pašas iestādes vai teiksim, arī biedrības vēlas piedalīties kādos citu institūciju projektos, bet tam ir vajadzīgs līdzfinansējums un doma spried par to, kam tad to dot. Te tiek apspriest iespēja attīstīt Viesatas dabas taku, arī pabeigt remontu Durbes pils kalpu mājā, kas izrādās ir jau stipri bīstamā stāvoklī. Un vēl daži vairāk jautājumi, kuru galējais lēmums gan tiks pieņemts domas sēdē nākošu trešdienu. Tukuma lapā vēl daudz ziņu, arī svarīgu talkas ziņu. Un jaunumu par to, kā varam nodot, beidzot ir arī paziņojis par to, kā tukumā var nodot lielgabarīta atkritumus. Un šeit pat arī sāks mūsu tradicionālā rubrika, kas nu jau turpinās vairākus gadus, kopš 16. gada 22. janvāra, gadsimta ceļojums lēnām apkārt tukumam. Un mēs esam nonākuši Brīvības laukumā 8, kur savulaik būvēta
šis īpašums iegādāts un tajā ir uzbūvēta ebreju kulta celtne, sinagoga. Nu, tad šoreiz ir stāsts par ebreju kopienas vēsturi, diemžēl bēdīgo vēsturi mūsu novadā. Un arī par to, kā šī ēka ir veidojusies un kāpēc zinātnieki, interesanti, kāpēc zinātnieki strīdās arī par tās uzbūvēšanas laiku. Nu, nākošajā laikrakstā turpināsim stāstu par to, kas šai ēkai notiek šobrīd. Kandavas ziņās arī par šīm te aktualitātēm vairāk kas saistītām ar ko tad darīs pagastu iedzīvotāji Kandavas novadā talkas laikā, gan arī par darbiem, kas nu gluži nav saistīti ar talku, bet par ko šie te pagasti ir nobalsojuši, pagastu iedzīvotāji nobalsojuši to konsultatīvās padomes, kam tad īsti iedzīvotāji ir gribējuši atvēlēt līdzekļus, kādas lietas šajā gadā ir jāsakārto. Nu, cērē, piemēram, vēlas sakārtot rotaļlaukums skolas fasādu, arī būtu vēlams sakārtot estrādi, matkulē vēlas celiņu sakārtot un arī dīķi, tāpat zantē celiņa sakārtošana ir sākta un vānē ir vēlme sakārtot estrādi un varbūt labiekārtot atpūtas laukumiņus ar kādām ierīcēm vecāku gada gājumu cilvēkiem un arī vidēja paaudzei, kur ne tikai rotaļlaukums būtu, bet arī šīs trenažieru ierīces. Lasiet, skatieties, varbūt arī jums kā iedzīvotājiem, kā lasītājiem ir iespēja pielikt savu roku, lai šie projekti, nu, tiktu atbalstīt arī pašvaldībā un tie saņemt savu finansējumu. Turpinām arī sadarbību ar mēdiju pētniecības centru Rebaltika, Recheck, šī te saucās šis projekts. Un šoreiz tiek vērtēti dažādi izteikumi Facebookā par to, kādi tad ir šie te testi, kas tiek veikti, kāpēc viņi brīžam Covid testi, kāpēc viņi brīžam ir maldinoši, kādēļ varbūt viņi īsti netiek pareizi veikti. Nu šeit gan speciālisti skaidro varbūt daudziem nesaprotamos jautājumus, gan arī tiek atspēkoti melīgie Facebookā izskanējušie izteikumi. Arī sporta ziņām šoreiz ir atradusies vieta, pareizāk beidzot ir bijušas kādas sporta ziņas, par kurām pastāstīt. Un, protams, visu uzmundrinošanākā mums visiem šķiet šī te ziņa un stāsts par to, kā slampē iemēģināts floorballs, kur mazie slampinieki, pat 5 līdz 10 gadus jaunie, tiek aicināti iepazīties ar šo sporta veidu floorballu, un kuru vecāki kopā ar skolotājiem ir izveidojuši arī īpašu floorballu laukumu stadionā, lai būtu iespējams šīs te ārā aktivitātes. Plašu labs puses esam veltījuši lauku ziņām šoreiz, jo ir kāds jauks stāsts par meiteni Guntu Žagari, kas ir uzvarējusi laukiem būt konkursā, guvus tādu atbalstu tādā interesantā biznesā, par ko būtu interesanti arī, es domāju, visiem lasīt. Iedvesmojuši ir tas, ka Gunta ir ne tikai aizrautīga uzņēmēja, viņa ir daudz mācās, viņa ir daudz aizraušanos un arī tā interesantā pieeja dažādām lietām un arī savam biznesam, domāju, ka spēja gan iedvesmot, gan uzmundrināt daudzus un tādēļ arī tik liela vieta atvēlēt mūsu laikrakstā. Šajā laikrakstā ir pielikums, ko, kā zinām, daudz mūsu lasītāji arī gaida un visvairāk vērtē, tas ir pielikums mūsu veselībai. Šoreiz esam aktuālās lietas izpētījuši un aktuālākais mūsu novadā ir tas, ka nobeigumam tuvojas remonts Tukuma poliklīnikā. Tātad ir beidzot izremontēta gan reģistratūra, gan sakārtotas rengena telpas un arī citi kabineti un arī būs šī elektroniskā rindas iekārta pie kabinetiem. Tātad daudz labu, jauku uzlabojumu, kas noteikti šo veselības aprūpi mūsu novadā uzlabos, nu jo īpaši. Un kā redzam, neskatoties uz visiem Covid izaicinājumiem, uz to, kā brīžam pietrūkst gan gultas vietu, gan vietu reanimācijas nodaļā un iekārtu, mēs redzam, ka dakteri strādā un aptaujā, ko veicām šeit Tukuma ielās, secinājums, ka ar palīdzību, veselības aprūpē, medicīnisko palīdzību, mūsu novadā nav nekādu problēmu cilvēki. Tad, ja tā ir bijusi nepieciešama, neskatoties uz visu epidēmiju, cilvēki arī citās lietās to ir spējuši saņemt. Mūsu ārsti ir atsaucīgi un iespējas novadā ir gan daudz. Vēl šajā pielikumā mēģinājām arī meklēt atbildes uz jūsu uzdotajiem jautājumiem, piemēram, par Covid testiem,
kādēļ tik ilgi ir jāgaida šie rezultāti, un arī esam mēģinājuši kliedēt jūsu bažas par to, ka gaidot šos testus, iespējams, kāds ļoti sasirds cilvēks, kā šeit sūdzībā minētais sirds slimnieks, ka nesaņem pietiekam aprūpu un ārstēšanu, tieši tāpēc, ka nav šo analīžu. Izrādās, tā gluži nav tiesa. Cilvēks, jebkurā gadījumā tiek ārstēts, medicīniskā palīdzība viņam tiek sniegta. Nu, ir jāsako līdzi tam, protams, ka šie te analīžu rezultāti nedrīkst kavēt arī turpmāko nosūtījumu pie speciālistiem Rīgā. Un jāsaka tā, ka nu jau viss ir darīts, visi speciālisti cenšas, un arī Tukuma slimnīcā ir atrast iespēju, kā šos testus veikt ātrāk. Tāds īpašs uzmanību mēs, kā jau sākoties pavasarim un saulainēm laikam, esam pievērsuši un atgādinājam par to, ka jāsargā savu ādu no saules jaukajiem, siltajiem, bet tomēr tik bīstamajiem stariem. Un arī mudinājums šeit Covid laikā padomāt par to, kā mēs spējam kontrolēt savas emocijas, lai tajās neieciklētos, nepaliktu, lai paši nekļūtu sev par un citiem par nastu. Nu, domājam, te ir tādas pārdomu vērtas atziņas, ko ir vēstījis ne tikai laikrakstam, bet arī interesantiem tādā video blogā psihoterapeits Artūrs Miksons. Lasiet, pavērtējiet, domājam, noderīgi tiešām mums visiem ir īpaši šajā Covid laikā. Turpinām arī mums pašiem ļoti ieinteresējošo lapas pusi mūsu vēsturi, kurā tiešām ar aizrautību pat vairāk redakcijas darbinieku kopā un meklējot atbalstu arī pie mūsu konsultantes muzeja darbinieces, Skandavas muzeja darbinieces Sināras Znotiņas. Mēs esam meklējuši tātad, kādi notikumi ir bijuši svarīgi un kā tas ir atspoguļots presē. Šoreiz jau esam tikuši līdz 1992. Gadam. Jā, tas ir gads, kad mūsu valsts atgriezās Olimpiskajā saimē, kad atkal Olimpiskā stadionā, vispirms Albervilā un pēc tam Barcelonā uzvijās Latvijas neatkarīgas valsts karogs. Tas ir gads, kad parādījās repšiki un kad izrādījās vidēja alga, ja nemaldos, bija tikai 2,5. Nē, minimālā alga bija 2,5. Eiro latu, ne, tas ir latu apmērā, nu, ja mēs tā adekvāti pret rubļiem vērtētu šobrīd. Tiešām neticās, ka tāds laiks ir bijis. Lasiet, vērtējiet, ļoti interesanti.